mums astādā. Sirsnīgs labvakar. Un es gribētu aicināt uz skatuves un pateikt ļoti, ļoti lielu paldies cilvēkiem, uz kuru tiešas un varbūt arī netiešas līdzlības šis projekts man nekādīgi nevarētu notikt. Un es aicināšu, mēs varam pacelt to projektu, tikai jau šo. Un es aicināšu uz skatuves mūsu Ivetu. Atpakaļ, jo staigā tur nebija iespējams, jo tāds, kā man tur vienkārši nespagājusi. Šodienas koncerts arī zināmā mērā ir kā Maltā, jo tikpat cilvēki ir uz skatuves, cik zālē. Ar to atšķirību, ka šodien mēs viņus pašus neesam iesaukuši iekšā. Ja? Tas ir, mēs neesam uz ielas spēlējuši. Un es tiešām gribu pateikt, milzīgi paldies, protams, vispirms izglītības attīstības aģentūrai par finansējumu piešķīrumu šim projektam. Un vēlreiz gribu pateikt paldies galvenajiem cilvēkiem. Andri, es jau nekad nespēju būt pienācīgi pateicīgi, bet nerunāsim par visu šo te brīnišķo, par to, kā bērni spēlē un visu. Paldies tev par vakar sarunām pie vīna glāzes, teiksim, jau kā ir. Visi tāpat redzēja. Lāpēc man vien, ar ko es vēl būtu aizbraucis ar Maltu, ja ne ar jums? Tikai ar jums es varēju aizbraukt uz Maltu, tā kā es tikpat labi varu pateikt paldies visiem jums. Un paldies partijai vadībai, Eiropas sastāvdaļas aģentūrai. Paldies!
ir, tur vien brīdi bija tā, kad atcerieties, tur tajā mūsu slavenajā iešanā, tur skraidīja apkārt tāds neliela auguma cilvēks, un viņam visu laiku bija kaut kādas pret mums prasības un pretenzijas, vismaz mēs izjūtām. Un tad kaut kā tur bija tāds brīdis, kad viņš teica, nu, ka, es neatceros, vai mums, tas bija tā, ka mums vajadzēja ņemt pacīs vai kaut kā, ka mēs neesam par to iepriekš pateikuši. Lūk, šādus stāstus, ka Svetlana nav kaut ko izdarījusi, man var nestāstīt, tāpēc, ka tas nav vienkārši iespējams pēc definīcijas. Tāpēc, ka Svetlana vienmēr izdara visu, vislabākajā iespējamā kvalitātē, kāda vien ir, nu kāda vispār ir iespējama. Un paldies tev, Svetlana, tu esi vienkārši apbrīnojams cilvēks. Un tā ir pats galvenais paldies, ka šis projekts bija zināmā vērā, nu, ne unikāls, bet projekta iezīme bija tāda, ka šī projekta objekts un subjekts bija viens un tas pats, respektīvi tie, kas bija šī projekta mērķa auditorija, tie arī šo projektu realizēja. Un tas bija Emīla Dārziņa mūzikas skolas simfoniskais orķestris. Nezinu, es arī vēl joprojām atceros tos braucienus, no kur mēs vispār mūsu laikā varējām aizbraukt. Mēs bijām vidusskolas laikā Ļeņingradā un Maskavā, tie bija parastie braucieni tajā laikā Ļeņingradā, tagad savu Pēterburgā. Es viņus atceros vēl šodien un gribētu cerēt, ka arī jūs kaut daļiņu kaut kādu no saviem maltus piedzīvojumiem, kam tiem, kurus mēs zinām, kam tiem, kurus mēs nezinām, atcerēsieties. Jūs spēlējāt brīnišķīgi. Paldies jums, orķestrum, vai jūs man atļausiet. Es gan laikam spiedīšu katram roku, bet Andrei lūdzu, vai es tev varētu orķestra vārdā paspiest roku, pateikt paldies. Andrejs. Domāju, Andrei nāc atpakaļ un paņem līdzi visas vijoles, kas spēlē orķestrī. Mēs ļoti, ļoti gribam izsniegt jums tādu pārsniegumu. Tā ir fotogrāmata. Fotogrāmata ar jūsu iesūtītajām bildēm. Un arī, protams, oficiāls Certificate of Attendance. Pirmais ir Andrejs Igorovs, bet mēs varētu par grupām, tā kā visas orķestra vijoles varētu tās mūkšiņai nākt augšā. Iet, paņemt savas dāvanas un par to pusīt atkal atgriezties zālē un nemukt projām. Kam mēs tagad izsniegsim? Kontrols!
uzreiz kokā pūšamie instrumenti. Skolu, un nekas nemainās. Emīla Dārziņa mūzikas skola ir un paliek izcila.